Jūra, kas ieskauj mūsu pasauli, glabā daudzus noslēpumus savos plašumos. Lai arī mēs dzīvojam uz zemes, jūra tāpat ietekmē mūsu dzīvi, kontrolējot klimatu, palīdzot radīt gaisu, ko mēs visi elpojam. Jūras un tajā dzīvojošo radību pasargāšana ir būtiska gan šai, gan turpmākajām paaudzēm. Jūra nodrošina bagātīgus pārtikas un minerālvielu krājumus. Tā ir palīdzējusi uzturēt dzīvību uz zemes gadsimtiem ilgi, bet jūra savos dziļumos slēpj vēl ko vairāk. Tā glabā noslēpumus, kas ļauj uzlabot veselību un paildzināt mūžu tiem, kas dzīvo uz savas zemes. Tūkstošiem gadu, kamēr pastāv mūsu zeme, jūra slāni pēc slāņa ir krājusi koraļu smiltis, kas bagātas ar minerālvielām. Kad korāli savas dzīves beigās mirst, jūras ūdens to aizsalo un noglabā jūras dzelmē. Šādi krājumi veidojas vairākus gadsimtus. Tie bagātinās un kļūst par koraļu fosiliju smiltīm. Tieši šajā brīdī sākas uzņēmumā Marine Coral stāsts. No ļoti senām jūras dzelmēm līdz jūsu dzeramā ūdens glāzē, līdz jūsu organismam. Kristāldzidrā ūdenī Nansei arhipelāgā Japānā atrodas senas salas, kuras šodien pazīst kā Okinavas salas. Šīs salas ir dažu pasaules vislielāko un visbagātīgāko koraļu rifu mājvieta. Okinavas salas ir seno koraļu rifu atliekas, kas laika gaitā izveidojušās par lielu zemes masu. Tās ir skaistās krāsās un tajās mīt jūras dzīvība visdažādākajās formās. Daudziem cilvēkiem, kas šeit dzīvo, ir laba veselība. Viņi dzīvo, spēlējas un strādā pie jūras, priecājoties par tās veltēm, nodarbojas ar lauksaimniecību un pārtiek no pašu audzētas pārtikas. Šo cilvēku dzīves izpēti atklāja, ka viņi ne tikai dzīvo ilgāk par citām pasaules tautām, bet arī retāk slimo ar vēzi, sirds slimībām, diabētu, artrītu un citām bīstamām slimībām. Dzīves kvalitāte, kādu viņi bauda pēdējos gadus, ir labāka nekā jebkur citur pasaulē. Okinavas iedzīvotāju ciematos dzīvo daudzi cilvēki, kur vecums ir no 80 līdz 115 gadiem. Vairums šīs salas iedzīvotāji izbauda aktīvu un gandarījuma pilnu dzīvi bez mokošām slimībām, kas sastopamas daudzās citās pasaules valstīs. 60-gadīgs vīrietis. Mūsu iedzīvotājiem ir zemākais mirstības rādītājs no vēža un sirds slimībām. 107 gadus veca sieviete. Es esmu ļoti aktīva un vesela. Daudzi zinātnieki un mediķi ir devušies uz salu, lai pētītu veselības un gara mūža noslēpumu. Viņi atklāja, ka salas iedzīvotāju labās veselības avots nav tikai enerģiskas fiziskās aktivitātes vai veselīgs uzturs. Lielākais nopelns ir ūdenim, ko viņi dzer. Ūdens, ko dzer salas iedzīvotāji, atšķiras no ūdens jebkur citur pasaulē. Kad līst lietus, tas izsūcas caur senajām koraļu smiltīm un savāc minerālus un citus elementus, kas bagātina to ar kalciju un magniju. Pat šodien cilvēki var iegūt dzeramo ūdeni paši no dabīgiem avotiem kā šis, kas atrodas Okinavā. Ūdens nav apstrādāts, bet to drīkst dzert. Šī ir daļa no kalna, koraļu rifa, klints un ūdens tektam cauri. Šodien daudzās mājās Okinavā cilvēkiem uz māju jumtiem ir pašiem savas ūdens krātuves ar koraļu filtriem. Gandrīz ik viens Okinavā neatkarīgi no vietas, kur dzīvo, dzer ūdeni, kas filtrēts caur koraļiem. Tā kā koraļu ūdens vērtību ir apliecinājuši zinātnieki, Susumu Uehara vēlējās, lai šis ūdens būtu pieejams ikvienam cilvēkam plašajā pasaulē. 1983. Gadā viņa ideja un vīzija sāka piepildīties. Vienkārši maisiņš, kas pildīts ar koraļiem. Pateicoties viņa izgudrojumam, miljoniem cilvēku visā pasaulē tagad var baudīt šo ūdeni. Tā dzima uzņēmums Marine Coral Company. Viņš izgudroja šo brīnišķīgo maisiņu, kuru mēs izmantojam gadiem un par kuru mēs tik ļoti priecājamies. Viņš ir brīnišķīgs. Šis izgudrojums ir brīnišķīgs. Pirmo reizi vēsturē un visā pasaulē es izveidoju koraļu produktu ražotni, lai to labvēlīgās īpašības varētu izmantot visā pasaulē. Es izmantoju jaunākās tehnoloģijas un inženieru zinātni, un es domāju, ka esmu šajā ziņā pirmais.
No pašiem pirmsākumiem Japānas valdībai ir ekskluzīvas tiesības uz seno koraļu ieguvi Okinavas salās. Šis process nekaitē jaunajiem koraļiem un nodrošina uzņēmumam Marine Coral un citiem uzņēmumiem koraļu gabalus, kurus pēc apstrādes var piedāvāt sabiedrībai visā pasaulē. Pēc rūpīgas sākotnējā materiāla atlases uzņēmums Marine Coral nogādā to uz ražotni Takasaki pilsētā Japānā. Šeit uzņēmums izmanto patentētu attīrīšanas un žāvēšanas procesu, kā arī nodrošina koraļu tīrību. Pateicoties šim procesam, Marine Coral atšķiras no citiem uzņēmumiem, kas ražo produktus no koraļiem. Koraļi ļoti, ļoti rūpīgi jātīra, lai to poras varētu uzsūkt dzeramā ūdens piemaisījumus. Pēc gandrīz 20 gadu ilgiem pētījumiem, zinātnieki atklājuši, ka neliela daudzuma Okinavas koraļu pievienošana jebkuram šķidrumam izcili iedarbojas uz cilvēka ķermeni. Koralmaini tiek pārdots ērtā iepakojumā, kas sver 1 gramu, tu var pievienot 1,5 litram tīra ūdens. Ūdens ir galvenā cilvēka dzīvību nodrošinošā barības viela. Ķermeni veido 70% ūdens, asinīs ir 90% ūdens. Asinis atbild par pārtikas vielu nogādi visām dzīvajām šūnām. Normālos apstākļos cilvēkam ir nepieciešami 1,5 līdz 3 litri ūdens dienā. Diemžēl ūdens kvalitāte visā pasaulē pasliktinās piesārņojuma, pesticīdu un skābā lietus ietekmē. Vairumā ūdens krājumu ir atrodami tādi kaitīgi elementi kā chloroforms, nitrāti, kadmijs un alumīnijs. Šis piesārņojums rodas no rūpnīcu notekūdeņiem, lauksaimniecības un kanalizācijas sistēmām, tas nonāk dzeramajā ūdenī gandrīz ikvienā mājā visā pasaulē. Šis vienkāršais eksperiments parāda, kā koraļu ūdens palīdz attīrīt parastu dzeramo ūdeni. Iespējams, jūs dzīvojat vietā, kur ūdenī nav hlora, vai tā daudzums ir neliels, bet tas vienalga ir ar zemu pH līmeni un augstu skābes saturu. Ķermenim ir nepieciešams ūdens ar augstu pH līmeni, lai cīnītos ar slimībām. Lai ilustrētu ūdens sastāva lielo nozīmi, pieminēsim, ka krabji mirst pie skābes līmeņa 6,0. Zivis mirst, ja pH līmenis ir 3,0. Jebkura dzīvības forma iznīkst, ja pH līmenis ir 2,5. Vadošie bioķīmiķi un fiziologi atzīst, ka veselības saglabāšanai nozīmīgs ir pareizs pH līmenis un skābju un sārnu līdzsvars. Pat dokumenti, kas publicēti Ķīnā 1596. Gadā, min koraļu fosīlijas kā pārtikas piedevu. Koraļu fosīlijas satur daudz sārmu, to pH līmenis ir gandrīz identisks cilvēka asiņu un jūras ūdens pH līmenim. Koralmaini paaugstina ūdens pH līmeni un padara to sārmaināku. Koralmaini arī neutralizē ūdens piesārņojumu, kā arī pievienotam svarīgas minerālvielas un kalciju, kas bieži vien tiek zaudētas ūdens apstrādes procesā. Koralmaini spēj neutralizēt tādu piesārņojumu kā hlors, baktērijas, aļģes, smagie metāli un fluorīds. Mums ir jāsargā sevi no šī piesārņojuma, dzerot maksimāli kvalitatīvu dzeramo ūdeni, kādu nodrošina koraļu produkti – koralmaini. Daudzi cilvēki apzinās dzeramā ūdens sistēmās izmantotā hlora kaitīgo ietekmi. Bet viņi nezina, ka jaunākie pētījumi liecina, ka daudz lielāks kaitējums tiek nodarīts, kad hlorētu ūdeni uzvāra. Koralmaini var izmantot visdažādākajos veidos. Daudzi cilvēki apstrādā krāna ūdeni ar koralmaini pirms tā vārīšanas. Koralmaini ūdenī skalo dārzeņus un augļus. Pirms vārīšanas ar to apstrādā tējai paredzēto ūdeni. No koralmaini pat izgatavo ledus kubiņus. Šodien miljoniem cilvēku visā pasaulē katru dienu izmanto šo produktu. Koralmaini ūdens dzeršanā ir būtiska ietekme uz šo cilvēku veselību. Cilvēki daudzās valstīs atklāja koralmainu dziedinošās īpašības. Kaulu rekonstrukcijai tiek izmantoti citi koraļavoti.
Coral Club International tika dibināts Kanādas pilsētā Toronto 1998. Gadā. Šī jaunā veiksmes stāsta autors Leonīds Laps dziļi sirdī ir uzņēmējs, taču viņš ir arī īsts cilvēks. Viņš sapņo, ka šo abu aspektu apvienošana būs ieguvums cilvēkiem visā pasaulē daudzējādā ziņā. Jau tagad viņa sapnis ir kļuvis par realitāti miljoniem cilvēku visā pasaulē. Pēdējo 10 gadu laikā tūkstošiem cilvēku visā pasaulē pievienojās Coral Club International. Uzņēmums šobrīd darbojas vairāk kā 20 valstīs. Katru gadu Coral Club palīdz uzlabot veselību arvien vairāk cilvēkiem, izmantojot pārsteidzošās Coral Mind priekšrocības. Lapakungs nenoguris turpina strādāt katru dienu, jo viņam darbs ir kas vairāk nekā pienākums. Tā ir viņa iemīļotākā nodarbe. Darbā viņš vienmēr ir radošs, viņu iedvesmo jaunas idejas, jaunas iespējas un izaicinājumi, kas motivē arī viņa kolēģus. Leonīds ir izveidojis komandu ar Susumu Uehara, lai piedāvātu Coral Mind cilvēkiem visā pasaulē. Ar pārliecību un aizrautību viņš turpina iedvesmot savus kolēģus, lai viņi kopā kļūtu stiprāki un spētu neatlaidīgi sasniegt savus mērķus. Leonīds Laps ar saviem draugiem un kolēģiem ir radījis spēcīgu cilvēku grupu, kas ir apvienojusies, lai padarītu šo pasauli brīnišķīgāku. Mūs kopā savedis liktenis. Es redzēju viņā nelokāmu pārliecību un apņemšanos un fantastisku misijas sajūtu. Piedāvāt visai pasaulē, katrā tās stūrītī, visas korāļu produktu priekšrocības un iespējas. Viņš man tic, un es ticu viņam. Tādējādi mūsu attiecības ir ļoti ciešas. Es vēlos konsekvenci, labu kvalitāti, labas attiecības. Un es to visu saņemu no Susumu Uehara. Strādājot kopīgi, Coral Mind kļūst par dominējošo zīmolu un uzturā izmantojamo korāļu piegādātāju visā pasaulē. Biznesa modeli Coral Mind izplatīšanai izstrādāja Leonīds Laps un Coral Club. Precīzo koraļļu žāvēšanas, sildīšanas un attīrīšanas metodi pirmais izgudroja Susumu Uehara un Marine Coral. Apvienojot šos sasniegumus, ikvienā pasaules vietā nonāk kvalitatīvs Coral Mind produkts no Okinavas. Ir sen zināms Japāņu pareģojums, kas vēsta, ka no Okinavas jūras tiks iegūtas bagātības, kas nesīs svētību cilvēkiem visā pasaulē. Coral Mind ar minerālu vielām bagātinātais ūdens godvīgi tiek dēvēts par okeāna pienu. Tas varbūt ir tieši tas, kas nepieciešams jūsu organismam. Tas palīdz atjaunot jūsu organismam piemērotāko pH līmeni, uzlabo jūsu imūno sistēmu un ļauj jums dzīvot enerģiski un aktīvi. Es domāju, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šis produkts pieder cilvēkiem un mēs vēlamies to piegādāt ikvienam. Mūsu vīzija ir būt pieejamiem ikvienam cilvēkam uz šīs planētas, lai piedāvātu viņam visu labo, ko sniedz korāļu produkti. No senām jūras dzīlēm, līdz jūsu dzeramā ūdens glāzei, līdz jūsu organismam, Coral Mind ir vislabākais dzeramais ūdens. Dzīves cikls turpinās ar Coral Mind.